Jā, netur priekšā un iesēdies ceļos. Jā, ceļos bišķiņ. Tā būs viegla. Nu, kur atkal tās muļķis? Tu būs... Ah, viņš uz saviem mums netika. Iesēdies ceļos bišķiņ. Netur tās muļķis. Kas ir tas tam kājām? Jāslāpā, Tas ir garsme! Tas ir garsme! Viņi tika filmē! Nē, viņi nefilmē! Kopce! Jā, filmē, vai ne? Ebols, viņi ir tev preks mani! Galvenais nūjas neliekam... Neliekam nūjas priekšā un kājās brīvi nesasprindzinamies kājās! Labi! Negriez, tad šitā nevar tikt līdz lējai. Jau nav tas priekš manīm, nu es labi spēlu! Priekš visiem, priekš visiem. Nu ne, es nešķelšos vairāk. Var arī šitā Ir arī tāds, citreiz mazie, kas treniņos rotaļājoties, apsēžās un visādi. Šitā brauc lējā pa kolu. Mēģin tā, kā tu pirmi sev. Nevarēs. Nu tad sagriezies sāns pret kalnu. Svariet stoli. Svariet stoli. Alisa, tev arī bija jāmēģina nobraukt. Jā, ka braukt. Uz celīšanas, ja tagad jau tur ir ledas. Kājas taisnes nedrīkst būt. Ja būs taisnes kājas, tad būs smags kritiens. Ceļos iesēžamies un atbrīvojamies. Tā, nu, bet tās slēpēm pie kājām ieķis. Slēpēm pie kājām, tur trases nedrīkst izmīcēt. Nē, nu nopietni, tu grūti ar tam slēpēm. Es jau pirmsam izmīcēt. 300 metri. Kur nu es neliec priekšā tev? Atvērlēt kājā. Nu, nebija jau tik traki.